Tā. Au. Netraumās, apagājās, nosīstu. Es liedu. Visu saliku kārtīgi, ja tu tagad... Viņš tālumā tu... Viņš taču ir tas tu, tuvojas plāns. Tu montē vai? Nu, kā? Kurš montē, ja? Kurš montē. Tikā šeit, ko tu tagad apsēdies, tev rītīgi tev sanāk, tu pat divām trešdaļām. Es ietos skatrā vienā. Nē, tu esi perfekts, tu vienmēr. Paldies. Aktieši tev. Paldies, paldies. Pirmo reizi šeit? Jā. Mēs gan ne. Es otro. Es ticu. Es kādu laicītu esmu bijis. Kā kaiņa tavējā? Kaiņa? Neko, nu. Nav drīkst jau dzert? Nav drīkst dzert. Zin kā, tagad pa lielam tās fizioterapijas jau tā, ka bija šīs vēmienas nāk no viņām. Tur katru dienu? Nu, 3-4 reizes nedēļā. Nu, šodien es neesmu bijis gan vakar, gan aizvakar, gan pirmdien. Un rīt arī nebūs. Un, nē, un rīt arī būs. Nē, rīt būs. Tu nē, tā, šodien rīt. Nebija, šodien nebija, bet rītā būs. Bet man jau bija tas, ka tā kā es saplēsu visu, ko es varēju saplēst tajā celī. Man nebija tikai krusta, man bija krustaniskā sāna saita, menisks, un es vēl izplēstu gabalu no skrīmšas. No skrīmšas. Kombo! Nē, tas man tas pats bija, un kirurgs polijā nosauca to par Bermudu trīstūru. Nu, man uzreiz divas operācijas taisīja, man taisīja tagad to mozaīku plastiku, un tad man sašūk krustus, un tā ļoti pozitīvi ņemot, tie ir 9 mēneši no operācijas, kad tu vari sākt spēlēt, un tā negatīvāk tie ir 12, un ar visu šo covidu, ar covidu tas sanāk, ka es mēnesi pazaudēju no fizioterapijas, jo viss jau bija cieti, nu labi, tu tur mājās ar tām gumijām vari kaut ko padarbot, ja tas tāpat tās tev, nu, pa lielam šobrīd jau saiti ir sadzīst, bet tāds muskuls ir jādzen augšā, un ja tu viņu nevar uzdzīt ar svariem, nu, Tu visu šo trīs kombo dabūji vienā spēles situācijā? Vienā, jā, es sanācu, ka sanāca... Piezemēšanās, ne? Jā, sanāca, ka priekšpēdējā spēle, man īstenībā tas cēlis jau kaut kādu laiku sāpē, man viņš pēc tam bija operācijas tikai menisks, un es vēl, es atceros, es ar Dāvis Trots bija piekdien, mums bija pirmspēles treniņš. Kāpēc Dāvis Trots, nevis Dāvis Sandis Trots? Es ka viņš Dāvis Trots. Otrs vārds. Sānis, es nezinu, tas viņa atceras. Man šitie patīk, Rāvis Andris Jūris Jurkovskis. Bet tu arī esi, tu esi Dāvis Mārtiņš? Jā, Dāvis Mārtiņš. Dāvis Mārtiņš Daugavīts, jā. Un tas tā kā vecāki, kad viņi nevar izšķirties, un vajag kaut kādu kompromisu iziet. Labi, ka tā, nevis Dāvis, nezinu, Skaidrīte. Bet tev vecāki, Jurī, bet tev vecāki, viņiem bija ideja, varbūt tev kaut kādu citu vārdu? Bija, gan manai māsai bija ideja. Tas nav Gagarins. Ka krievu un gan latviski ir tāda vārda. Nu, gan Juris ir, un Jurijs ir. Anna arī ir gan latviski, gan krievu. Tad tu esi Juris Jurijs? Bet es tad Juris, tu esi Juris vai Juri, kā tev pasē? Jurijs pasē. Jurijs. Jā. Bet kad ar latviešiem runā, man tas griež kaut kā ausi. Jurija kungs. Nepatīk, man patīk Juris vai Žiga. Kad ar krieviski runā, kad saka Juris, Tas arī skan. Kaut kas nav. Un es zinu, ka jūrām riktīgi besīgi, ka viņi pa jūru sauc. Jā, latvieši, kad jūra daudz tā okay. dara. Vienbrīd es teicu, stop, šī gājau, kā man tevi saukt? Juris, Jurijs, Žiga vai... Resnais. Resnais vai jūra? Jūrčiks vēl ir. Jūrčiks, tā kā ragana tā. Šis sauc kā grība nesauc par jūru. Klausies, tu... Klausies, kas tu esi? Nē, cits jautājums. Kas tagad... es Tu... Tu tagad par fizio runā, nu, tas ir tāds virslīgas līmenis. Mēs par šito gribējām varbūt vēlāk parunāt, bet, ja jau sākām, pirmā līga raksturo, kā spēlētāji pirmās līgas viņu attieksmi pret futbolu. Es, protams, visi zinu, ka strādā, ka trenējās pēc, bet pastāsti sīkāk varbūt. Nu, pa lielu mājas, tas ir tāds viens liels entuziasma līmenis, un... Jā, tur ir tāds vesels miks, tā īsmā tāda sava pirmās līgas burvība, jo pa lielam skaidrs ir, ka tur ir kaut kāda daļa procentuāli, kas ir jaunie, 16, 17, 18, kaut kāda ar kaut kādām vēl cerībām un perspektīvām futbolā, kas tu cenšos kā Trump, kas piemēram nāk no mazākām pilsētām kā Smilton, vai arī ka vēl Daugavpils vai Valmiera bija pirmajā līgā, kas izmanto to kā tramplīnu. Un tad ir otra daļa, kas kaut kādiem dēļ vai nav sanācis profesionālā karjeru, vai arī ir izvēlējušies citu ceļu, vai arī jau iet tā karjera uz otro pusi. Un tas ir tāds, un tas, protams, vēl atkarīgs no katra spēlētāja, bet tas ir tāda
tas tie ir, man liekas, cilvēki, kad tu ej un kad tu uz tām spēlēm ej un tu sities, un viņiem tā ir tāda viena liela sirds lieta. Mm. Nu, tad viņi pa futbolu necer, ka, nu, labi, es neteikšu, ka visi, bet 80% jau saprot, ka viņiem nebūs ne lielie līgumi, ne kontrakti, nekas, bet viņi ir nolēmuši kaut kādā brīdī, kad, nu, futbols ir tā lieta, ko viņi grib darīt, un, nu, es pats arī, kad es biju jaunāks, savu spēlēju otrā līgā, un tur tomēr nav tas, tur tiešām ir tā, ka tu tur atnāc, un trīs komandā nevar pa bumbu trāpīt, citās komandās tā, vismaz pirmā līgā tas noteikti bišķīt profesionālākā režīmā. Un jā, nu, tas arī, protams, no pagājušajā gadu tukumā, es jau mums kaut kad, vai sporta centrā, vai kaut kur teica intervijā, ka tas treniņa režīms pa lielu neašķirās no tā, kas bija metā virslīgā. Un tikai tur... jūs mazliet vēlāk trenējāt? Jā, nu, mēs reāli trenējāmies vakaros un tā, bet, teiksim, nu, Alberta arī, kad es mācu, kad es vēl paralēli arī gāju universitātē un visur, nu, ja tev ir, es nezinu, vai nākamā dienā eksāmens, vai arī kādam tiešām ir darbs vēlāk vai kaut kas tāds, nu tev neviens neņems, un ja tu iepriekš, protams, cilvēcīgi pabrīdini treneru un visu, lai viņš ir ieplāno treniņu, tev neviens nepārmetīs, vai nebūs tā, ka vai tur otru dienu nebija, tāpēc tu sestdienu nespēlēsi, nu tas viss ir tā, nu tā, cilvēcīgi, saprotam. Ceļos darbs, futbols gulēt, ceļos darbs, futbols gulēt, ceļos darbs, futbols gulēt. Pirmās līgas realitāte. Nē, tas piemēram sakām, piemēram pagājušajā bija tukumā, tad, nu, īsmā, varbūt tas arī kaut kāds viens no iemesliem, kāpēc tas cēlis kaut kādā brīdī saplīst, jo tā visa noslodze bija tāda, kad es pa lielam cēlos, kaut kādos tas cēlēs 7.40, 7.50, pāiet rokas, brauc uz darbu, tu nostrādā pilnu darba dienu. Tu darbs... politiku bīdī, jā, tur? Nereāli. Eiro. jā, un 6.00 tev beidz darbs, es esmu, man darbs ir pašā Rīgas centrā, Vecrīgā, es parasti atstāju mašīnu Andrejostā, tur 6.00 izien no biroja, lido uz Andrejostu, pa korķiem brauc uz tukumu, tukumā tev jābūt kādos ap 7.30, tev 8.00 sāks treniņš, tu notrenējies, kamēr tu pārģērbies, sagaidu vēl citu džeksu, un es braucu mašīnā kopā, pulkstens ir 10, mājās tu esi ap kādiem 11, plus 12, vēl uzreiz aiz, bet nevar kaut ko bišķīt pārģi, kaut ko tādu, aizēj gulēt ap vieniem, un tā tev katru dienu pa lielam izbūt. Kāpēc tu to dari? Kāpēc tu dari sev pāri ar to pirmo līgu? Nu jau virslīgu tikpat gan. Šobrīd tukums virslīgā, bet jā, ja godīgi, tad pagājuši, ka tas bija tāds, kad es biju jau nospēlējis kaut kādus 3 vai 4 gadus Albertā, un ja godīgi sāka trūkt mazliet motivāciju, jo, nu, arī es jau biju pirms tam teicu izoperējis celu, un katru gadu kaut kāda trauma, tad es nezinu, tad es degunu salauzu, tad es roku salauzu, nu, frīsāk, pilnībā katru gadu ir pa traumai, un kaut kā pēc tās pēdējās sezonas, kur tu it kā jau 5 vai 6 kārši pirms beigām zini, ka tu pat trešais nevar būt, un tev vajag to motivāciju atrast, un tad man kaut kā veiksmīgi sanāca, ka tā, ka es biju metā pirmo gadu, tad Jūļas Kalns spēlēja savu pēdējo sezonu, Un tad mums kaut kā sanāca saskrieties, un viņš teica, nu, klau, tad vēl viņš bija super nauta. Klau, viņš vēl super nauta tajā laikā trenēja, viņš saka, nu, tu vēl gribi tā kā futbolu spēlēt un trenēt, es saku, nē, nu, tā kā priekš pirmās līgas, jā, nu, es labprāt, es gribētu uzvarēt vai kaut ko, lai vismaz ir kaut kāda, nu, kaut kāda tu iegūst vēl papildus emocijas, un tad, man liekas, tā stīšanās bija kaut kādā novembrī pēc sezonas. Un šeit, nu labi, nu es tevi tā kā, nu, sazinamies janvārī, un tu parunāsi, tā kā es parunāšu vēl Jāni Engeli, tā kā, un es domāju, tu varētu nākt uz supernovumu, tāds, nu labi, nu kāda man starpība braukt uz treniņiem, vienā Rīgas galā vai otrā Rīgas galā, un tad piedās tas janvārs, un Jūrģis man saka, nu jā, nu vajadzētu satikties, parunāties par to visu, es tāds, labi, es atnāku, viņš tāds, nu jā, nu visu vēl ir spēkā, nu, bet vienīgi atšķība, ka, nu, es tagad tukumā, nē, viss supernovā, un tad es viņam teicu, nu, kad es padomāšu, es viņam, tad viņam es norinājumu, ka es nedēļu notrenēšos, tad es viņam došu to atbildi, un tu gaidu brauc tur, viss bija okei, okay, un gribējās vienā. Tu ilgi domāji? Īstenībā jā, es vēl, kad es pirmā reiz braucu uz treniņu. Cik arī maziņi bija? Nē, nu. Pirmā līgā maksā? Nu, kaut kāds tev. Tev maksā? Tā kā pats vienkārši pieņemsi. Nu, kaut ko, nezinu, hotdogu nopērk treneris. Hotdogu nopērk. Okay. Visu laiku jūtis hotdogs mums pērk pēc spēles. Aliņu pēc spēles. Aliņš, hotdogi. Skītlus nopērk citu. Skītlus? Tuk, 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 kas te klauvē pie virslīgas durvīm? Tuk, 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 te tukums atveriet! Klau! Klau. Tev foršs krekls, te skatītāji... Man ir pazīšanās. Nē, viņš ir Patreons, tāpēc vienā... Nesen tu vinnēji, ja? Kad tu man veidi to krēklu? Es kaut kad veidu jau. Nesen, pēdējās 2-3 atpakaļ. Kādās, jā, šī mēneša pēdējā 4 nedēļa ietvēlē. Un šī ir pirmā reize, kad viņš ir nusvilka? Nē,
es vēl atceros, ka es dabūju tajā nedēļā, ka es skatījos, es uzvilku tā kā otrā, šitā ir otrā. Klau! Klau, kurš Patreons mums ir ciemos jau? Edmunds bija? Bija. Atbalstiet, jums arī būs iespēja. Atnāk ciemos. Nē, nu kā tā ideja ir tāda, ka tu tā kā maksā, tad tu atnāc šeit un tu var atdzert to vērtību. Kāpēc viņš jau ceturto pudeli dzert? Piekto vispār, bet kurš skaita? Tu gribēji jautāt? Jā, man jautājums bija tāds. Tu stāstīji par šo savu grafiku no rīta līdz vakaram, pēc vakara vēl tu pēc darba brauc vēl uz tukumu, no tukuma atpakaļ. Mm-hmm. Tāds bāveres ritenis. Cik bieži ir treniņi? Katru dienu. Katru dienu. Katru dienu, tukumā, okay. Principā, tev ģimene ir? Draudzene ir. Ko viņi par to saka? Neko, nu. Tajā laikā vēl nebija draudz. Nē, ja godīgi, sezonas beigām jau bija. Nu, saprotoši, visi jau saprot, ka nu, tā ir tev tāda sirds lieta un arī, nu es nezinu, madismas tā ir, ka tev visu nedēļu ir tajā darbā un vai gan visu cieņu man darbam, kas arī ļoti bieži nāc pretī, ja man vajadzēja kaut kur ātrāk izskriet vai ko, man nekad nebija problēmas, bet savāk, ka tā ir tāda lieta, kur tu atslēdzies un tas ir tavs, es nezinu, cits, es nezinu, spēlē kārtas, cits aiziet kaut ko cits glezno. Tad tev tā vieta, kur tu vari atslēgties, ir futbola laukums. Labāk šitā nekā kārtas spēlē. Vai ne? Par tukumu pēdējais jautājums. Šodien oficiāli izskanē, ka nebūs Zubs, ka Jurgis. Tu neesi šobrīd komandā pareizi? Tev nav ne līgums nekas? Līgums man nav, bet es pēc visiem tiem noteikumiem visu esmu tukumu spēlētājs, bet viņi tāpēc, ka varēja pieteikt kaut kā tur noteikti cilvēku skaits, tad es neesmu pieteicis pašlaik. Pastāsti, kas tur notiek? Kas notiek tukumā? Nu neko, nu. Komanda mīkla tukums. Komanda mīkla, nu tik traki nav. Nu, pa lielam šobrīd, ja pirms Covid-a skicējās tā, ka nu, komandā ir palikuši 3-4 spēlētāji no pagājušā gada, tad šobrīd izstāsta. Kas tie būtu uzvārdus, lai jau skatītājiem arī? Jā, nu mīļais, pelcis. No mīļojas baigi neskaita. Tās mums mīļākais spēlētājs, viņš jauns puika? Nē, viņš tiešām ir jauns un arī viņš diezgan tā, manuprāt, viņš ir reāli talantīgs, tāpēc viņš arī tur, kur viņš ir, gan izlasēs, gan visur. Vienkārši viņš pagājušajā mums pieslēdās uz pašām beigām, jā, un viņš, liekas, jā, nē, viņš vienā vai divās spēlēs tikai izgāja, tāpēc es viņu okay. Nepieskaitu. Pelcis? Pelcis bija, kas no visu sezonu. Jēriks? Dēls. Pelcis, Švāns, un tie bija, un tas bija, kad es biju aizbraucis uz tukumu skatīties, kad vēl nebija. Strots bija? Jā, bet Strots arī piesl... viņš jau bija uz Albertu aizgājis, viņš jau notrenējās kaut kādu mēnesi ar Albertu, un tā viņi tur novienojās par noteikumiem, jo viņš nevarēja uz visiem arī dēļ tā, ka viņš paralēli trenē Rīgā, novienojās par tiem noteikumiem. Meta? Nē, viņš trenē Korver, tas ir tas nav meta? Tā nav meta. Viņi sadarbojās ar metu. Jo bet... vienmēr es redzēju, ka metas formā. Jā, viņi sadarbojas ar tam, es negribu tagad samalot, bet man liekas tam visām futbola klasītēm, kas viņiem ir un tā, un individuālās tie treni. Divi Strots un otrs tāds bija arī... Konstantīns Fjodorovs. Jā, viņi divi tā tur ņemās. Jā, un tad viņiem no sākuma likās, ka viņš nevajag apvienot, jo nu arī ar visu to nometni viņi aizbrauc. Ja, nu, uz mēnesi tur. Principā, jā, uz trijām pilnām nedēļām. Tukums? Jā, uz Turciju. Turcija jau bija tukums. Covid-a laikā. Pirms Covid. Nu, bet beigās kaut kā viņi atrada to kopīgo valotu. Te viņš bija. Un kas vēl no pagājušā gada bija? Un Pāvels Pilāts, man liekas, vēl kaut kādu brīdi. Bet Jūrmalā es viņu. Jā, bet viņš, nu, viņš arī pagājušajā gadā mums bija. Bet pa lielam tā, lielākā tā daļa, tas kodols, kas Pāvels bija. Pāvels arī nav, jā, Mihaģuks vairs. Nu, viņš Pāvels vairs visu, viņš pateica, ka nu šogad viņš vairs. Pietiks, jā, 49 jau. Viņš trenē, viņš koč. Šeit ir koč Pāvels. Nu, nē, nu, kas notiek tagad? Kā izskatīsies komanda? Tā ir tīsties, es teiktu, ka 80% būs līdzīgi kā pagājušajā gadā. Vietējie. 78, nu, mēs jau arī pagājušajā gadā bijām, nu tomēr. Paldies Covidam, paldies. Es tiešām, bet paldies Covidam, jo mans tas viedoklis ir tas, ka, nu, tukums tur bija, komanda, kas izcēnīja vietu virslīgā no pirmās līgas. Tad sanāca, kā sanāca, bija dažādi spēlētāji jauni, treneri jauni, viss mainās, viss tā. Un es ļoti baidījos par tādu lietu, vai ar šo visu it kā, nu, meistaru komandas izveidi. Protams, virslīgā spēlē. Nebaidies, ka viņi izlidos tādā veidā. Pagaidi. Gaidu. Gaidi ir maisa. Protams, virslīgai komandai ir jāpastiprinās. Ja? Bet es baidījos par to, ka tukumam varbūt šī te tradīcija vai nu, tukums kā tāds, ja? Ka var izsēties vietējie džeki, nu kā, viņi spēlēt netiek?
viņi beidz karjeras varbūt, vai varbūt spēlē kādā otrā līgā vai amatieru līmenī, un tas viss kaut kā beidzās. Bet Dāvis nepateica, sorry, līdz galam, tur arī pagājuši, kad nu nebija tur daudz to tu. Nu nebija tieši tā, nē, nu kā, nu protams, ka bija tā kā, ka tu treniņu, piemēram, mēs atbraucām uz pirmo treniņu, un tas tā loģiski tur. Tukumnieki atbrauc kaut rīznieki, tur no Jelgavas vēl bija puiks, un vēl leģionāri atbrauc mazliet vēlāk. Bet kaut kā pēc jau īsmās samaglu uz sezonas sākumī, mēs vēl spēlējām to Merkur kausu, un mēs tur diezgan mocījāmies, lai gan pēc tā sastāvā, kas mums bija, mums tur vajadzēja visiem pa lielam braukt pāri, nu tā objektīvi skatoties, bet tā, kas mums bija, mēs tajā Merkur kausā mocījāmies, tad uz pirmo spēli, ko mēs man šķiet 11-0 vinnējām balvus, tad jau tā komanda bija iespēlējusies, mums tas kolektīvs bija ļoti foršs, un arī tagad gan uzturam, gan kontekstu, gan visu, un tādā ziņā, jā, bet spēlējot bija, es teiktu, pat nu, sastāvā no tā tukumniekiem, tā, kas bija pamatsastāvs, nu, reiķināsim, nu, vārtos Misari sājo dalījies pusēm apmēram to laiku, Misari tukumnieks sājos bija īrāts no Rīgas, tad Toms spēlēja aizgrāvis, kas ir, nu, tukumnieks bija Rināls Kalnciems, kurš tagad, es nezinu, bet es zinu, ka pirms tam viņš jau bija pateicis, ka viņš beidza ar to, nu, ar to visu, ka tā kā viņš neredzēja savu vietu tajā visā. Kas vēl no tukuma bija? Švāns. Šuma. Jā, Šuma, tas viņš iedzimtais tukuma. Švāns. Un pa lielam tas arī tā, nu tā. Bet kopumā tu priecīgs, ka šī tā, nu, tāds varbūt provoktīvs jautājums, ka it kā no vienas puses, es pats nevaru atbildēt uz šo jautājumu. Zups. Labi legionāri, tukums varētu reāli cīnīties par kaut ko, nu nevis tur par medaļām, bet tagad izskatās, ka viņi ir pirmie uz izkrišanu tā. Es nepiekrītu, ka viņi nepiekrīt. Pirmie. Es arī, nu labi, tas ir, protams. Jurgi piedod. Tas ir mans subjektīvais viedoklis. Un, man jau arī. Jā, nē, nu, bet nu tā kā. Esot, es par tukumu vispār neko nezinu. Ja, es piemēram domāju, ka mums nesanāca tādas spēles, bet ņemot to sastāvu, kas mēs bijām, kas pagājušajā mēs spēlējām, ja mēs paņem tīri to sastāvu, mēs noliku pretī pagājušā gada Metē vai pagājušā gada Daugavpilī, es neredzu, ka mēs jebko būtu sliktāki, un arī mēs pirms pēc tam, mēs sezonas laikā spēlējām draudzības spēles ar Spartaku, kur mēs bijām viens no vadībā, pēdējā minūtē ielaidām 1-1, uzvarēja Ventspili kausā, es vēl aizvien domāju, ka ok, Rīga mums gan jau būtu nospiedusi. Labi, tā nebija sarunāta spēle. Es skatījos, zinu, tad man kaut kas atsūtīja kāds zinus, ieslēdz teļuku, kāpēc? Nu, tukums, vecpilnieks, nu, jā. Es tā spēles tev citu nespēlēju. Es bišķi neticējis, ieslēdzu, kas notiek, jūs neredzējus, es kā rezultāts, un tas, kas notiek? Nu, pēc tur bija objektīvi apstākļi dažādi. Man liekas, tur, tur vairāk bija, man liekas, tas, ka, nu, pasties, ka, ko Ventspils izlika pretī, viņiem likās, ka, dā, nu, reku, puikas no tukuma, atbrauksim, uztaisīsim šovu. Tur it kā bija otrs sastāvs. Nu, bet, nu, labi, tad tā padās, ka bija Koļasovs, Ingers spēlē, ka viņš tur salūza ātri, kas viņiem vārtās, bet Turins, man liekas, bija, un tur vēl. Jā, normāli, tur nebija tik traki, un. Man bet, bet tukuma džekiem, tas bija pilnīgi cita, nu, tukuma komandas pirmās līdz džekiem, tā bija taču pilnīgi cita motivācija. Protams. Pret vēstu pilnīgi. Tā kā loģi, bet, nu, pajautā Jurijam, tas tev vienmēr, ka tev, kad pieņemsim, tas pats, kas šogad pieņemsim, man, nu, manuprāt, būs pret Rīgu. Es visi, to teicu, jā, visi gribēs viņiem parādīt, ka var. Agrāk tā bija, kad Ventspils tur skaitījās, nu, tā, tad tu jūti, ka tur iziet Olimps. Vai tie paši tranzīti, kas bija, ka Cipa bija otrā komanda, un visa Latvija domāja, ka, nu, nu nevar tranzīts atņemt, un vienā spēlē mēs, nu, vienkārši sitāmies kā šitie viens-viens. Nu, labi, ka tas beigās, ne, nu. Nē, nu tieši tā, un. Nu, jo visi grib pret stiprajiem. Nu, bet tā arī paliem, un arī, es atceros, pirms Rīgas, tas tā visa sagatavošanās, kas īstenībā. Priekš pirmās līgas mums bija, nu tāds, priekš pirmās līgas līmeņa tas bija diezgan liels kosmos, kā mēs tam visam gatavi, principā jau pusotru nedēļu iepriekš, un ar visiem atjaunošanās treņiem mēs uz spā braucām, mums tur masāžas bija. Jurgis pats masāžas taisa? Nē, mēs ar piesaistību, profesionāls dāmas. Es to skaļu baidos. Nebaidies. Profesionāls dāmas piesaistīja masāžas. O, dāmas! Es gribu spēlēt tukumā. Klau! Klau. Tu biji Ventspilī uz pārbaudēm, kā Zaļš Gurkis, es atceros. Viņš tev atcerās. Es pat nebiju uz pārējais, tur kaut kādu nodzīvoju. 7 vai 8 mēnešus biju Ventspilī. Tā, tu man atceries. Paldies, jo arī. Pagāju, es tevi jaucu laikam ar Ratfelderu. Jā, Ratfelders pēc manis atbrauc. Ratfelders atbrauc pēc manis. Tātad viņš tev vispār kā neatceras. Kā saka, ja zapasaņi pomļu. Nē, kā, man bija tā, kad es Ventspilī. Kurš tas gads bija? Es 10. Klasē mācījos. Cik tev gadu? Man 23. Šobrīd? Šobrīd 23 gadi man ir.
Tas ir taču žeks, ar ko es Twitterī liku bildes kopā, kā pārdainais bombs challenge, jā. 24 man šogad palika. Es domāju, tev kā 27, 28? Nē, man 24 palika. Viņš vēl ir jauns un perspektīvs. Tu 10. klasē mācījies, tas sanāk tev... Es aizbraucu uz Ventspili 10. Es biju tā, ka... Kur skolā tu esi par to visu? Nē, kurā skolā tu mācījies? Rīgā vai Ventspili? Ventspili. Pirmajā ģimnāzijā. Mēs te mācās. Es sanāc tā, ka es Rīgā mācījos trešajā. Tad kāpēc saucos vienkārši, ka vācu man jūk, bet es atceros, ka es mācījos desmitajā klasē trešajā ģimnāzijā Rīgā. Un tas sanāca, ka es biju bijis... Es vispār īsmā, man bija tā, ka es no sākuma biju konto. Nu, es biju Alberta, pēc Alberta sasgājuši konto, mums Beškaros trenēja. Un tur kā, es biju izdomājis, ka visas vairs negribu spēlēt futbolu. Un man Alberta pirms tam bija trenējis Zakars Ševskis Artūrs. Mūs man kaut kā pateica, nu, Moša atnāca, nospēlēšu to gadu pie mums, paskaties, kā ir, nu, pa sliktu jau nenāks, ja ne, nu, ja gribēs beigt, tad beigsi. Un šīs nosmēs arī paturpināsim bez brīža, jo mums beidzās gaisma, ja? Maza tehniska pauzīte. Un, nu, jā, nu, es biju konto, kā es teicu, man tur vienā... Tu nevis galvenajā komandā, bet tā, ka tev, jā, jā, 98. Gadu komandā, īstam, mums tur bija... Reāli diezgan laba komanda, tagad ir daudz spēlē, viņa Kitivinos, Cigaņiks, tas pats Strots, Emsis, Stūglis, Ingars. Sarmis. Jā, Sarmis. Atkal. Mans draugs. un sanāca tā, ka vienā brīdī man aiz negribējās īsti, ne, kaut kā sanāca to visiņas, arī pārējais vecums tīņa gadi, man likās, ka īsti es vairs futbolu negribu spēlēt. Un jā, tad man piezinīja Arturs Zakars Ševskis. Un viņš man tā, nu, es jau teicu, ka tu visu īsmāk, tu gribi beigt, mums vēl bija Rīgas kausa, teicu, ka būs, tad nospēlēsim ziemā tas Rīga kap, un tad gan jau, ka visas vairs ne, viņš teicu, nu, atnāšu to gadu nospēlē, pasties, nu, gribi nāc, ne. Tas ir, cik tev gadi bija, kad tu domāji, ka vajag beigt? 15, 14. es gribēju beigt jautāt, nesākot. Kurš ir tas vecums, kad spēlētāji pazūd, ka viņas pieaug, tu domā par to, vai tas futbols, vai es tur būšu kaut kas, vai nebūšu, vai to beigt, vai nebeigt. Nē, tieši tā, tas, un zinām, man arī visu laiku, nu, labi, tāpēc arī esmu pirmā līgā 5-17, bet nu, arī man nekad nav bijis tā, ka es salīdzinošu vēl sāku vispār 10 gados spēlēt futbolu, un man nekad nav bijis tā, ka es tur esmu kaut kāds super talants bijis, un no to jā, vai šitais būs. Nu, var tevi saukt pa cirvi? Pa lielam, jā. Nu tā, pa lielam, jā. Un jā, tad es aizgāju to Albertu, un tā sezona tie ir okay sanāca, un tieši pie no Alberta pagājušā gadā bija aizbraucis Dāvis Indrāns. Uz Ventspili. Uz Ventspili. Kurš viņš tad? 95. Viņš ir gadu vecāks par mani. Mēs no bērnības arī, nu, kurš sāka, pa lielam mēs pēc Cenko arī sākām. Tad nebija 98. Gadu komanda, tad es ar 95. trenējos tur. Un jo tā kā es sāku, man bija galvenais, lai es varu latviski trenēt, es jau neko nesapratu krieviski, man nebija pirms tam bijusi nekāda, tā kā, nu, es tiešām vienkārši neko nesapratu, un... Jā, hujilds. Un pie tas, nu, tagad jau pēc Ventspils es sapratu, ko man sāku. Jura! Es arī neko nerabīju krieviski. Tu par Karelins. Es reāli, es varu būt ļoti vēl aizgājis Putinu, un... Tad es aizgāju, pirmais treniņš, es neko nerūpīju. Tu šito man stāsti izstāsti, jā. Man aizēja, nu, čomi gāja no klases, es līdzi, tā kā. Aizēju, un es krieviski nerūpīju, treners latviski nerūpīju. Un mēs tur tās bariņš latvieši bijām. Tāši, ko es sapratu, es neko. Un ko no manis grib, viņš rādījies zīmēm, ko viņš tā kā grib no manis dabūt. Beidz, mans konto bija tā, ka es atnācu uz pirmiem treniņiem. Un es jau, nu, biju bišķīt patrenējies, un tā, ka tu tiec pirmajās konto, tad, nu, tu kaut cik māki, tā kā, ja tev uzaicīgi, ka tu vari nākt uz pirmos konto spēlēt, tajā laikā tas bija tā kā, o, super kruta, un tad es atceros atnāksim treņiem kriesi, un visur, ka kaut kādu uzdevumu tai pēdējies, un skaties, ko tie čeki tur dara, ģim, tā kā, lai tu varētu adaptēt. Dari to pašu, pat, ja pirms tevis dara nepareizi, atkārtu. Izstāsti par Ventspili, man interesē. Un jā. Un tas sanāca, kad Artūrs man sāka jautāt, nu, tu gribi beigt spēlēt, vai tu gribi spēlēt? Es teicu, es nezinu, kā varētu, šitā bija foršs gads. Un viņš tur jau bija kaut ko, es nezinu, varbūt viņš teica, ka bija savādāk, bet cik es atceros, manas viņš jau bija kaut ko tur ieminējies. Un mēs aizbraucām vienu no sezonas pēdējām spēlēm spēlēt pret Ventspili. Nu, tas bija kaut kāds U16, U15. Es normāli nospēlēju, es vēl iesitu golu, un tad man paņēma kaut kādā oktobrī, uz trijām dienām man bija jābrauc uz prosmotru, tā kā pastīties, kā es tur īstos un tā. Un bija rītīgi sūdīgi laikapstākļi, es trīs dienas notrenēju, es atbraucu,
es jau, jā, bija skola jau sāksies, tā bija 10. klase, un tad man pateica, ok, ķipa, mēs tā kā ir interesanti, bet mēs bija tik sūdīgs laiks, nevarēja dvukšta ronka nospēlēt divpusējo spēli, tāpēc mēs tev padosim ziņu. Un ok, nu tur oktobrs, nu, es jau aizmiršu. Albertam tajā laikā vai nebija pirmās tās lielās komandas, mēs bijām vecākais vecums, kas bija jaunies čempionās, tad pēc tam bija tie kaut kādi tur, nezinu, attīstības grupiņu, 20, kas tur spēlē. Veselības grupiņu. Vēram, jā, nu. Un tur viņi nespēlē, un Alberts visu savējo sadeva uz metas dublieriem, kas tur bija, kas mēs bijām tā komandas. Es jau biju sācis trenēties metas dublieriem. Kā mēs forši pārējām uz metu? Metas dublieriem. Un tad kaut kā man atkal, nu, visi jau mums tur trenēja Karpovs, un es jau arī domās, tur tā kā, nu, trenējās, it kā ir okei, okay, ir interesanti, tur vēl bija tajā laikā metas dublēja bija ar Salaspili kopā, un tur tā komanda bija tāda interesanta, mēs tur par 30-35 cilvēkiem, un tad man zvana Arturs Zakšēvs, kas viņš saka, Klau, Ventspils grib, lai tu rītā nospēlē ziemas kausā pie viņiem spēle, tas bija pirmais gads, kad bija... Kurš tas gads? Nezinu. Kurā gadā apsolvēja 12. klasi? Pajautājumā. Tu neatceries? Nu, kamon, mēs esam veci vīri. Es atceros 4. gads. Es atceros, tas bija 2000. Nu, mēs varam izreikināt. Nu, 5 gadi atpakaļ. Ja es 2003. gadā, es atceros, ka 2003. gadā sāk iet 1. klasē. Nu, okay. Man liekas, es 15. gadā. Nu. Tad 13. Liekas, 13. Tajā, gada, tajā, pats tajā. Gada sākums. Un tas, man liekas, bija 1. gads, kad bija parādījies ziemas kausa. Skaidrs, es tajā gadā biju labākais spēlētājs. Es atceros, ka es tikko biju. Es tad citas reāli atceros, kad es tikko biju atbraucis jau uz Ventspili, ka jau nu, pa notikumiem pa priekšu, un mēs aizbraucām uz Lietuvu. Man pirmajā nedēļā, tāpēc, ka jūs bijāt Ķīnā. Vai Japānā. Kur? Japānā. Un es pa naktī atbraucu. Jā, jā, un tu vēl stāstīji. Es iedomājies. Mēs aizbraucām uz Lietuvu spēlēt. Tā kā, jā, un tu div, tad biji, jā. Jā, un divu puslaiku es spēlēju otro puslaiku to spēlēt. Es arī otro puslaiku spēlēju. Nu, tad mēs spēlējam vienu puslaiku. Es atlidoju no Japānas spēles, nolidojis, nu iedomājies, no Japānas. Atlidoju uz Rīgu, pa nakti braucu uz Ventspili, vienos naktī bija Ventspili, no Japānas uz Ventspili. Pataisno. Jā, un Jurgis, nu, visu laiku uz kontaktu ar treneri. Es saku, mēs bijām trīs, es, Keks, Vitālijs Smirnovs. Un man paņēma viņa vietā tā kā trenēties. Un šitie divi pateica, ka viņiem kaut kas sāpa, es saku, treneri, nu es nevaru, es saku, nu es negulēju jau trīs dienas, nu rupi sakot. Normāli, es spēlēju Vladivostokā, nu, ka es zinu, ka... Mums tas pēc Bangai bija, vai? Banga, Banga, jā, mēs braucam. Un es saku, okei, okay, labi, es braucu, ienāku autobusā, Smirnova nav, Kurakina nav. Tu viss kā es vēl vecāks pa viņiem, es domāju, normāli jūs čaļi, brai. Es apgūlos autobusā, tajā Gargždāja izgāju, nosēdēju pirmo puslaiku, nogulēju uz Benķīša, izgāju, nospēlēju, atpakaļ pagulēju uz šitā. Nu, vāt. Reiz sensaros laikos. Futbolists Dāvis Daugavietis mēģināja veidot sekmīgu futbolista karjeru rietumos Ventspilī. Nē, bet beigās man sajūta bija, nu, es malacis. Nu, cipa, es... Tu malacis Es pat neatceros, kādā spēle beidzās. 5-0 mēs vinnējam, es labi atceros. Nu, es gan neatceros, bet jā, turpinot to stāstu, tad man uzvanas Arturs, tev rīt Ventspils grib, lai tu rīt nospēlē pie viņiem ziemas kausā spēle. Un tad arī atbrauc, nu ne tur vislabākais, bet tur bija Barinovs, Mūkins, nu viss šie tā kā standards, kas tā kā nespēlē, tā kā sastāv Indrāns tas pats. Un es tāds, nē, nu labi, okei, okay, man tikai jāpaprast mētēs, tur mēt visu sarunāju. Es nospēlēju to spēli, man jau, protams, zin kā, acis lielas, tas tikko ziemas kausa virslīgas, tikko, es nezinu, Alberts, U15 komandā. Bet tajā laikā ziemas kausa bija pašu turnīrs. Nē, nu, pēc tam būs vēl pa ziemas kausa, ka es jau biju Ventspilī. un mēs aizbraucam, es atbraucu, nu tur nu, sagaidu visu atbraucu no Ventspils, jā, nu labi, tev tur ieda formu nospēlē, nu labi, es kaut kā tur nospēlē. Man liekas, mēs ar Jūrmalu spēlējam, viens nospēlējam. Un tajā vakarā jau kaut kādos spēle bija vienos pa dienu, ziemas kausa bija pa dienu. Man kaut kādiem 8 zvanīja, nu, Klau, tev tā kā vajadzētu skolā dokumentus iesniegt Ventspilī. Jā. Un tā arī sanāca, ka es kaut kādā otrdienā nospēlēju, un nākamās nedēļas pirmdienā es jau ar Kohanu kopā braucu, viņš man savāds braucot no Daugavpils, un es braucu uz Ventspili, un tas bija tieši jā, tā kā es teicu, ka jūs bijāt izlasē, un to pirmo nedēļu, ko es atbraucu, zinu, pa lielam, pa visam, tur jauns guļķis, vispār nekur nepatrenējies, un paliem Alberts, tur skonto jaunieši. Un tu man pasaka, nu jā, mums te ir daži džeki izlasē, tu trenēsies ar virslīgu. Un tajā laikā, un es kā es vēl sāku dzīvot internātā, un es tur pazinu tikai Indrānu un Jokstu, jaunāko, nevis Edī Joksts, bet Sandīs viņam brāči, ka bija.
un visi uzmanīgi tā šķīvi skatās, jo viņi jau, piemēram, cik gadus ir nodzīvojuši, nereiz nav pasaukt, ja man tur pasaukt, tā kā tāda jauno tikko atbrauc, vēl kaut kāds Džeks no Rīgas, un viņš tajā pirmajā komandā notrenies, man bija nu, tā kā ļoti, ļoti nērši tā situācija, bet nu es to pirmo nedēļu notrenies, tad pēc tam ar dublēriem, tā arī aizgāju. Tāpēc es tevi neesmu. Man ir tas jautājums, jums abiem ir kaut kas kopīgs, jūs abi esat, nu, tu Vēsplīt dzīvo internātā, ja? Jā, nu, futbola internāts, tur bija, ka mēs visi kopās, internātā, bet, nu, 49. Nu, jā, parasti tas bija 49. Kā tā ikdiena bija? Tu esi skola, treniņiem un tu dzīvo? Nu, kā izrādās, mums ir 12 gadu starpība, es domāju, ka mums bija 49. Visu cieņu. Es biju pirmais vispār un palikšu vēsturē tā internāta, kad pirmais, kas iebrauc plāksnīti pieliks kādreiz. Tu zini, kur ir istabiņa, ja tu ieiet 49. Tu atceries? Jā, mums bija pēdējā istaba pa gaiteni, dzīvoju es. Un no sākuma bija basketbolists ar mani kopā vienā istabā, Kalvis Prūda ablakus. Istabiņa bija trīs gultas, tur bija Sputais, Cauņa, ne, pa četri tur bija, Sputais, Cauņa, Žuļovs un Sazonovs vārtsargs, 8. Gads Biežkarevā. No, es vēl un mums bija uz visu viens televizors bija kopīgs. Un tad tur dažreiz... Futbolā jau Ventspilī, cik jūs tur bijāt? 6, mēs bijām gandrīz 20, mums bija viens televizors uz visu. Nē, nebija 6, tur vēl citi dzīvoja. Okay. Tur parasti arī palika basketbolisti, tur Baško, visi šitiem ņem zbori tur bija, kā viņi tajā 49. Bet vienlaicīgi rāda basketbolu un futbolu. Kā notika fights? Ko skatīties? Ar alkoņiem. Nebija. Jurijs tāds, Nekas, lūriet to basītu, man jau futbols neinteresē. Es nezinu, es tiešām ilgi tur nepavadīju. Cik tur nedzīvoju? Nē, divus gadus, bet es gāju gulēt. Nu, jo... tā, tu sāki divus mums. Gadus, bet es gāju gulēt. Nē, nopietni, man bija līdz 11. Jābūt kojās, treniņi vienmēr. Nu, Vēnspilī bija, ka tev ir jābūt līdz. Tur pa stundu vasarā mainījās un ziemā, bet tas, kas man ir iespējas atmiņā, ir, ka tev ir, man liekas, ziemā bija 9. Jābūt vasarā 10. Pus 11. Bija jādod savu datoru. Planšas bija dežurante, un tu neesi savu datoru, un katru reizi bija viens treneris, kas nāk dežurēt, viņi mainījās, tu neesi savu datoru, pus 11. Tu nodevi savu datoru, un tad, kad tu biji nodevis savu datoru, tad 11. Bija jābūt visu laiku tam gaismām, un visu laiku, tā kā, un ja tu, piemēram, negribi palikt internātā, bet tas ir pareizi, nē, protams, bet, un ja tu negribi palikt internātā, tad tev tur uzreiz jāsaskaņo visiem, ja tu paliec pie klases biedru, vai tu aizbrauc tur uz mājām uz Rīgu, vai kaut, nu, kaut kāds lielāks brīvdienas, protams, tu nebrauc, ja tevi vienu brīvdienu, bet nu, tādā veidā. Man bija direktors Juris Liepiņš, pie kura es gāju katru trešdienu, es atnāku 12. Un man bija sarunāts, ja es nu, vēlāk pa 12. Nu, padomā, kāpēc trešdienu es varu būt ilgāk. Trešdien. Mazā piekdienā. Čempionu līga. Mazā piekdienā. Čempionu līga. Un tajā... Piens, jā. Ir, vīna trešdiena. Tas ir laiks, kad nevarēja tik viegli internetā. Nu, vēl bija vapstas. Un es gāju tajā brīdī pie Vegas, kur fashion, nu šitā... Es pat nezinu, es nezinu. Blakus saktai, pretī saktai bija... Pretī saktai? Tagad tur ir Tokio sushi. Tur ir ministra kabinets, tieslietu ministrija. Vērnisāža, tur bija viena brīdī Vegas, sportbārs lejā, okay. Daudz televizoriem. Es tur skatījos Čempionu līgu, un tad cauri tam, kas tur Vērmeni. Vērmens dārs, jā. Uz 49. Un vienreiz es saku, es stāstīju šito jau laikam stāstu. Eju, cikos tur Čempionu līga beidzās, pus 12. Bez 20. Eju, sēž kaut kādi, nu šitie. Sieviškas, haliņš. Uz, es tā pāju garām. Ej, maloj, spički jest? Es pat nepaskatījos. Rīvok iedos. Līdz 49. Domāju, ko es ar viņu runāšu? Nu, tur jau normāli, cik tas no vērmas dārs līdz 49. Normāli. Kūpēr testi tev principā. Es uz trenīm varu neiet. Nu, tas bija, es saku, nu, man kaut kā tā uzreiz, ka pat nevajag teikt ņietu vai nē, ņikuriu, labāk uzreiz pist taisni. Nu, jā, tad kaut kā tā. Tā es nonācu tie Ventspilī, bet man kaut kā visu laiku arī, man bija diezgan svarīga skola. Un, nu, es, nu kā, nu, protams, tur internātā tu sako līdzi, tu skaties, kas ir kā, bet... Gimnāzija ir laba skola, skaitās. Nu, es neko slikti negribu teikt, varbūt, kā... Maiņa. Varbūt, nu, nevis varbūt, tā noteikti priekš, tā kā tā ir laba, bet pēc tam, kad es biju atbraucis no trešās gimnāzijas, es teikšu, es vienkārši, tas nav ne melots, nekas, mēs 10. Klasē, Ventspils pirmajā gimnāzijā mācījāmies no grāmatām, ko mēs, piemēram, trešajā gimnāzijā bija mācījušies 9. un 8. klasē.
tāpat tās arī matemātika, pieņemsim. Tā, davai, man meita tur mācās. Nē, es vienkārši tev stāstu. Tas bija 10 gadi atpakaļ. Nē, tik daudz nav. 5-6 gadi atpakaļ. Teiksim, ja trešā ģimnāzijā mums matemātika bija 7 reizes nedēļā, tad pirmā ģimnāzijā bija 2 reizes nedēļā. Un man, nu, tā, godīgi sakot, nebija tik, nu, nebija, man bija, nu, normāls atzīmes, bet dienas beigās nes tā, ka tie treniņi sāk, sāk arī bišķīt miksēties ar skolu, un tad arī bija tas, kad es, man bija, viņi man piedāvāja, nu, kā, no Svenspili varēja palikt, bet es sabijos par to, ka es vairs skolu nesavilkšu kopā, jo es redzēju, kā arī bija bišķīt vērts. Kā, pastāsti, kāpēc tu desmitajā klasē par to domāji? Es par to nekad, man bija svarīgi, jo man mamma prasīja. Tu pats pa to saprati jau tajā vecumā, jo, es nu, pārsvarā... Kaut kā vienmēr, man vienmēr ir gājis tas, kad man arī, es nezinu, vai, nu, gan vecāki, varbūt, vai tā, kad nu, to izglītību, nu, un kā jau es teicu, jāņem vērts faktors, ka es vienmēr ļoti labi apzinājos, ka es, nu, man nebija kaut kāds klaps uz acīm, vai kā es būšu varēns, kā es jā, būšu dišu futbolists. Kad es šķistu, ka es tur būšu nākamais Vidič vai Rio Ferdinands, un es tā diezgan reālistiski apzinājos to situāciju. Un es sapratu, ka, nu, ja es reāli palieku vēl vienu gadu Ventspilī, tad gan, nu, man vairs nav atpakaļ ceļa. Nu, man vairs nav tas variants, kad es tagad varu atbraukt atpakaļ uz Rīgu, tad tas bija tā, es vēl to visu vasaru nodzīvēju Ventspilī. Es vēl domāju, es arī, kas tur mums bija, Žižmanovs bija treners, Māris Smirnovs tur runāja ļoti, lai mēs nebraucam projām. Māris Smirnovs runāja, lai mēs, ne, nu, lai mēs bijām kaut kā divi vai trīs, kas brauc projām, lai mēs nebraucam projām. Arī ar tagadējo spoļu direktoru, kas ir, mēs runājam, vēl Butriks bija, nu, tā kā tā palika, nu, nē, nu, paliekat, būs labāk un tā. Bet jā, nu, kaut kā dienas beigās es, man liekas, pat mamma sazinījās ar trešās ģimnāzijas direktoru, viņa bija gatava man ņemt atpakaļ. Okay. Un tā es arī ar, pa lielamā, ar jaunā mācību gadu sākumu, es aizvēl savāc mantas un aizvēl atpakaļ, un tad, varbūt, nē, es pat bišķīt ātrāk aizbraucu, jo es vēl atceros, es aizbraucu atpakaļ. Es nezināju, kur es aizbraucu vienkārši un bez jebkādas idejas, kur es spēlēšu, ko es darīšu. Un es atceros, man atkal Artūrs Zakšēvskis, nu, mēs viņu tā, nu, tā diezgan pastāvīgi tas kontakts bija visu laiku, arī viņš kā tā kā iet, kas tā. Es aizbraucu ar viņiem uz Gotija Cup, tāds turnīrs Zviedrijā, jā, principā lielākais jauniešu. Jā, Eiropā visu. Jā. Un tā, viņš teica, nu, klau, nu, ir divi varianti. Pirmais variants, man liekas, tajā laikā bija, ka viņš var sarunāt uz Jūrmalas Spartaku. Vai arī otrais, nu, tā kā, vai otrais variants bija, kad, nu, uz meitu, nu, uz dublieriem. Un tā kā man ir kā atkal skola un visu, un es negribēju arī uz to, es nezināju, kā tur Jūrmalā, kas tur. Tu metā bija pareizi, es nezināju, bet, ko tu metā. Viņš bija, viņam ir trīs vai četras spēles virslīgā. Četras spēles virslīgā. Pat man Polijā vairāk. Jā, bet redzēs, principā varam vēl paralēlis tā, kā tu kā būs karjerā. Un tāpēc man bija pārsteigts, kā jūs tur ar Girtu Twitterī viens otru mīlēt. Nu, mums... Tas, ne, nu, mums tā arī tā šķiršanās bija tāda interesanta, bet, nu... Nu, pastāsti, ja gribi. Nu, nē, es nezinu, vai tagad ir kaut kāda, zini, tas, ko es arī vienmēr teicu, nav jēgti, kas tur bijis pirms 4 vai 5 gadiem, es vairāk varu pateikt to, ka visu cieņu Girtam ar Andri par to, kā viņi ir izveidojuši to skolu, jo es esmu diezgan pārliecināts, ka, nu, principā, gan arī neviens cits, tā kā, nu, nebūtu to visu, pavilkuši. Tā kā, jā, pavilkuši un izrāvuši cauri ar to neatlaidību, un jā, varbūt tur šobrīd ir kaut kādas nesaskaņas un tā, jo, nu, citreiz nevar saprast kaut kādas lietas, un es nevaru saprast, ka tu neesi gatavs iziet uz diskusiju, bet vienkārši tu kādu apvaino, vai arī nevar, ne, nu, neesi gatavs parunāties, vai, nu, normāli izrunāties, kad nevar vienkārši, nu, kā kaut kā, nezinu, atnāc, labi, nevajag galvu vai ko, bet vienkārši atnāc un, nu, normāli parunājies cilvēcīgi, okay, tev ir tavs viedoklis, man ir mans viedoklis, un mēs varam izrunāt to. Un mums nevienmēr, mums nevajag viņam beigās iziet ārā vienu viedokli, bet mēs esam uzklausījuši viens otru, bet ja sāc lietot kaut kāds personīgs apvainojums, tad, nu, es tā kā es pat cenšos parasti kaut kur kaut kādās tādās neiesaistīties. Bet jā, tādā ziņā, kad jā, es metā biju gandrīz 3 gadus, sāku es pirmo, kad es atbraucu no Ventspils, es notrenējos pusgadu pie dublieriem, tad mani paņēma uz, nu, es atbraucu, nu, skatīt, kā teica, kaut septembrs, augusts, mani, kā beidzās tā sezona, es uzreiz jauno sāku pie virslīgas trenēties. Tajā gadā es arī pirmo spēli nospēlēju, un es man biju 17 vai kaut. Kāda sajūta? Ot, kāda tev mazam puikam sajūta ir? Virslīgi? Bija gada, kad... 17. Es 17. Mazam puikam. Kad tu esi, kad, nu, vienādu mazam puikam. Nē, es saprotu. Mazam puikam tu esi tajā
Virslīgas komandā, cik spēles par stabtu sērējas bankas tagad? Kāds septiņas. Kāds, vai ne? Un tu, nē. Es atdus, man, es atdus, pirmais jau tev bija, kad es no viņiem trenēju, tu visu to ziemi esi notrenējies, tu trenējies, ir tās draudzības spēles, man liekas, tas bija tas, kad mēs atbraucām vēl uz nometni Somijā, kā vien, man liekas, viena no meitas ratiem, ārži, mēs atbraucām nedēļu bijām Somijā, un tad tas pirmais, man liekas, kas bija tāds, tāda pirmā, tā rītīgā tā sajūta, jo, nu, sen, man liekas, ja tu trenējies to futbolu, tev jābūt, ka tev tas virslīgi ir wow. Un tev, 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 ja tu gribi, tev tas ir tipa... Par šito strauti man ir runāju. Tas ir, tā kā, nu, tev, ja tu trenējies un tu spēlē, tev tas... Un tas pirmais bija, kad es, man liekas, vienu no pirmais sēdēju... Es neatceru, kas tā bija... Mēs spēlējām Hans, kaut arī tā bija Hans vidusskola, bet man pēc, ka tu būs pieteikumā pirmo reizi uz virslīgas. Tev jau bija wow. Jā, un tev jau bija wow, tā kā es pieteikumā aiziet. Tā kā. Nē, vienkārši mēs iepriekšējā, nezinu, skatījies vai nē. Es skatījies, skatījies. Es teicu, kad mēs par metu arī runājām, ka ja puikam, tur, nezinu, pat 17 gados viņš vēl nav debitējis un virslīga nav wow, nu tad labāk taču beigt karjeru, ja tu, nu... Nu, ot, jā, un tad bija tas wow, un tad, vajadzam, nezinu, kaut kāds nākamās spēles bankas, turš konto stadionā sēja, tad wow, wow! Jā, jā. Un, jā, un tad tieši sanāca, ka es sanāca kaut... Tas bija tas laiks, ka virslīgā vēl bija 10 komandas, tā bija tā sezona. Un sanāca, ka, man liekas, vai nu svētdienā vai sestdienā mēs bijām kaut kam baigi zaudējuši. Nu, bija kaut kāda reāli draņķīga spēle. Pēc tiem dienām, un, jā. Nē, un tad bija nākamā spēle pret... pret skonto, un atkal nedēļas vidū. Un svētdienā bija spēle, man liekas, pret kaut kā Daugavpili vai kaut ko tādu. Un tad, tā kā, Andriš, nu, izlēma... Tu neatceries, pret ko spēlēji? Nē, es atceros debijas spēle. Debijas spēle man bija pret skonto. Nav sundīgi. Un tas bija tas skonto, kur vēl Mingazovs bija. Un jā. Un es vēl... mēs zaudējām 2-1. Un es atceros, ka... Man pirms spēles pasaka, nu, tu esi garākais, ņem Gutkovski, kad 20. minūte pirmais stūrs itiens, Gutkovskis ar galvu iesa golu, tā kā man... Nē, nu, man, nu, kā, nu, no malas vēl Andris, ko tu tur dari, ko tu tur ņem, un tev uzreiz gribas tās tā kā pazūt, bet nē, pēc tam jau iespēlējās, un īsmā bija tā spēle ir bija tīr okej, okay, un mēs pat beigās varējām ieķerties, man liekas, pašā spēles beigās tur kaut kas vēl sakāvās, ka tos trovus, kas dabūja sarkano kartiņu no metas puses un no skonto vēl kaut kas dabūja sarkano. Ārts. Atceru uzvārdu, pēc atceros. Es arī uzvārdu. Tāpēc ir tūkumnieks. Jā. Jā, un tā bija tā pirmā spēle. Es tam tur... Man problēma vienmēr bija tā, kad es bišķi pa daudz teicu, nekā man vajadzēja varbūt teikt. Asā mēle, vai ne? Nē, jā, bet... tagad es arī tā domāju, 2-3 gados Twitterī tā rakstu. Futbolu spēlē ar kājām un muti. Lietišķā etiķēta. Kurš futbolā vislabāk pēc tevis to retoriku proti? Nu, gudri dirst. Latvijā vai pasaulē? Latvijā. Tā kā kāds kā no spēlētājiem tu domā? No spēlētājiem. Tā kā treštoku tu domā? Vai? Nē. Kā... Kur vislabāk runā? Labi aiziet no jautājuma. Nezinu, no šitā. Nu, tu es tā saprotu. Nu, jā. Nu, es nezinu, es neesmu padomājis. Tad tas labs jautājums. Nu, tad es sagatavojies. Iedod, es nevaru visam sagatavot, es pat daudz jau no manas prasa. Jo bieži tā ir dzirdēta problēma, ka Latvijā arī futbola no žurnālistēm esmu dzirdējis, ka varētu paņemt uz to, nu, intervijā varonis, esat 5 golus, nezinu, spēlē, varētu interviju paņemt, bet mūsu trubā nenormāli sūdīgi. Un nav tik slikti. Un ja vēl esmu dzirdējis, ja vēl ir lielā televīzijas pārēdē. Tikai tie, kuri latviski runā. Nu, arī, jā. Un arī tas, ka it kā jārunā, bet, nu, kas sūdīgi runā. Jā. Nē, sportis ir absolūti pierādums normāli, ja. No Dinamo spēlē nevelti tie mūžīgie kuriozi, ne, ka tur fu, bļēd, normāli, fu, gol, iepis, bā, fu, labais, ja. Man mīļākais ir Krišiņa. Nē, Miķels Rēlīgs. Nē, tas ir Miķels ģeniāls. Es domāju, ka nevajag domāt. Es to nezinu, jā? Es domāju, ka nevajag domāt. Bet tā situācija, kad pēc spēles parasti tu to jautāts. Nu, nē, tur ir... Tu esi nobizojis visu to, tu esi... Kā es saku, pēc milzīgas slodzes parasti ir tāda intelekta. Garais, ja tu ievēroji, atkal es tevi pārtraucu, bet ja tu ievēroji, es gadu, nu, nodarbojos ar retoriku. Ar vlogiem un tā tālāk. Es nekad pēc spēles, ne, es zinu, ka tur neko nevar sagaidīt. Protams. Jo man katru reizi, kad gāja, tu nevar iedomāties, jo es saprotu, ka
vajag būt adekvātam, vajag būt interesantam un nevar, nu, vienkārši, jā, nē, nu, rupi sakot, 2-1, nu, mēs bijām labāki, es sap, nu, bet tas, ta, pēc 90 minūtēm, tev tu esi, zini, tu esi jā, a, ja vēl tu esi zaudējis un tev pieeja, tu, tad tu visu, gribas vēl pasūtīt, jā, jā, jāp, jāp, un jā, un tad es pabeidzu to klasi, un es uzreiz aizgāju, tas bija arī slaids, es gāju prom no metas, es tiku Rīgas juridiskā augstskolā, ja RGSL, kad mācās angliski, un es mācījos tiesības un diplomātiju, pabeidz tiesības un diplomātiju, plus vēl Polijā, Varšavā, es braukāju. Polijā? Es pabeidzu Eiropas diplomātijas akadēmiju. Un kaut angļu valodā mācījies vai Polijā? Visu laiku arī Latvijā es mācījos angļu valodā, visu es mācījos, arī man bija Latvijā universitāte, kur tikai ir angliski. Un jā, un kaut kā sanās, ka es visu laiku esmu gājis arī tajā politikas virzienā, un kaut kā veiksmē... Labi maksā tur? Kur tieši? Nu, deputāti padomnieki. Nesūtos. Nu, varētu vairāk patronos, ne? Piecīti sūta, brāks. Ko Briseli tur vandās? Es jau Briselē neesmu, Rīgā uz vietas. Rīgas opis, Rīgas. Vecrīgā, es saku, viņš brauc tie mazs uz Vecrīgu krēkuldot, ne jau uz Briseli, viņš lidoja man vēst krēkuldot. Un darba Vecrīgā ir tieši mīnusi. Mašīna dāvis noparko Andreselā. Jā, es eju kājām, bet man tur citi tāds cēlim ļoti veselīgi, kādu dienu izteigāties. Davai tālāk, ejam, arotbiedrību. Jā. Kas bija iniciators? Kaspars? Nīsmā, tas bija tāds, kā es kaut kur arī teicu, tas tāds bija tāds diezgan interesants, ka mēs katram bija tā doma, un tā visa tā procesa laikā, ka katrs sāk interesēties no gan Renārs un no Vitālijas Maksimenko, gan Vladislavs un Kaspars un es. Mēs kaut kā katrs interesējas par šo tēmu un tie dažādi tie kanāli kāds centies. Kurš bija pirmais, kurš šo, nu... Kurš pateica, nākam kopā, ev, daram tā? Jā. Nu, kopā visus mums piecas savās tieši pats Kaspars, bet tā ideja jau bija tāda, ka es pat no sākuma, nu, mēs sarunājām, ka es biju kaut kur arī gan Twitterā, gan kaut kur ierakstīts kaut kas tāds vajadzīgs, un es arī biju pirms tam kaut ko pētījis, viņš mums klau, satiekamies, nu, mums pārunājam. Mēs runājam, viņš tāds, nu, tu gribētu kaut ko tad vai negribētu, es tāds, nu, būtu interesanti, es labprāt iesaistītos, jo man liekas, ka tā ir reāli akūta problēma. Ka mums nav noregulēts attiecības Latvijā tieši futbolistu vidū starp darba devēja, kas ir klubs, un darba ņēmēja, kas ir spēlētājs. Jā, par to, man liekas, es ne Vici interesējās. Nē, Vici par to interesēt, bet manuprāt, ir arī vēl aizvien, kas ir reāli grūti, ka tu kā arotbiedrība, nu tas ir mūsu kā arotbiedrības galvenais uzdevums. Mēs risinam mūsu biedru, kas ir darba ņēmēja, attiecības viņu darba devēja, un tā jebkura arotbiedrība Latvijā, un klubiem šobrīd arī mēs esam uz komunikāciju izgājuši ar visiem klubiem. Mēs esam runājuši. Teikuši. Ir kāds, kurš vispār ignori, negribu dzirdēt. Vairāk ir tas, kas man, tas es nezinu, vai es nezinu, man vairāk nepatīk, ka arotbiedrība cenšās nostādīt pozīcijā, ka mēs ar kādu ejam pret naidu vai kaut ko tādu. Es zinu, es Twitter lasīju. Jā. Bet tu neliekās, ka arotbiedrība, nu, principā mūsu reālijās tā arī izskatās, ka... Nu, klubiem nafik nav vajadzīga tāda arotbiedrība, kas cīnīsies par spēlētāju tiesībām. Nu, jā, un tas arī, ir visā arotbiedrība. Jā, un teiksim, ar Baltikam nav vajadzīga arotbiedrība, kas cīnīsies par stjuartu tiesībām, un nevienam nav vajadzīga, bet, ja mēs, tā kā, mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, mēs ejam eiropeiskā virzienā, un es nezinu... Tu esi pārliecināts, ka mēs tur ejam? Es īsmēr diezgan pārliecināts, jā, un ja mēs ejam šajā virzienā, mēs cenšamies attīstīties un līdzināties rietumvalstīm, un mēs nevaram gribēt spēlēt Eiropas līgā, bet tur apakšā klubs, nezinu, piem darba ņēmēja un darba devēja attiecībās būtu vēl, es nezinu, 80. Gadu vai 90. Gadu līmenī, tad tas visam jānotiek sistemātiski, tāpat kā tu būvē kaut kādu piramīdu, kā tu būvē akadēmiju no apakšu, tur ir būvē lielo komandu no apakšu, un tu nevari pateikt, ka arotbiedrība Latvijā ir kaut kas liekas. Tas nav liekas, jo dienas beigās tas spēlētājs, kurš paliek, un es tagad, okei, okay, es nebūtu godīgi, kur tiem cilvēks nesaukšu vārdus un uzvārdus, bet es reāli zinu gadījums, kur Džeki paliek, viņam neiedod jaunu līgumu, un viņš pat nevar pieteikties bezdarbinieku pabalstos, jo tā alga ir skaidīta kaut kā mistiski nesaprotams ar kaut ko. Nu tā nav, nu tu piekritis, ka tā nav normāla sistēma, un tev arī pieņemsim, tu esi jauns Džeks, tu esi, nezinu, no 18 gadiem spēlējis futbolu, tev 24 gados neiedod nākamo līgumu. Tu savai tev jāiet kaut kas cits meklēt vai kaut kas, bet tev ir pieņemsim 6 gadi nost no darba stāžu, jo tev nevienā brīdī pat arī neviens nav maksājis normāls nodošs, jo tu sākas, ka tu savu profesionālo karu, un piemēram, pēc tam tas atspoguļies pensijā. 3 vēla kalbi, 300 spartiešu, viens nav karotājs, jeb arotbiedrība.
Nu, tu saki, ka nav, bet mums, nu, taču visā valstī šitā, tas nav noslēpums. Bet, nu, nevar teikt, ka tas visā... Nu, nu, nav bet, visam. Bet loģiski... Bet mana doma ir tāda, ka arī valstī jādod kaut kāds signāls, ka mēs palīdzam, ka mēs gribam, lai viss ir tā, šitā un šitā, un mēs jums kaut kur palīdzēsim. Jā, mēs nefinansēsim, bet kaut kādas atlaides dosim, nu, cilvēkiem. Bet, protams, bet tas tieši tā, un es piekrītu, un tas viss ir tas arī, ko mēs kā arotbiedrība šobrīd, mēs 8. martā, mums bija dibināšanas sapulce, un tas, kā mēs esam gājuši uz kontaktu klubu, nevienā brīdī nav bijis, ka, tipo, pieņemt, piemēram, ot, jūs tur darat tā un šitā klubs X, jums nevajag būt, vai arī vai jūs beidzat, vai arī mēs, tur, mēs jūs tur no... Stāsts ir par to, ka mēs, sakam, izējam uz kontaktu, apsēžamies, aprunājamies, izrunājam, un pārināsim arī no sākuma ar vadību, pēc tam tiksimies ar spēlētājiem, tiekam pie tā kaut kāda tā konsensusa, ko mēs varam visu no, un ejam un runājam, un par to jau mēs arī, es ne, okay, es ieliku kaut kādā tikai gabaliņu pie tās vēstules, ko mēs esam nostatījuši klubiem, mēs sakam, mēs aicinām jūs uz dialogu, mēs gribam, lai gan futbola klubiem, gan spēlētājiem... Ko atbild? Nu, pa lielam uz to vēstuli atbildēja viena atnāca atbildi no futbola viešlīgas biedrības, kad ar lūgumu, jo mums bija arī viens no tiem mūsu, ko mēs izpildījām, kas bija, ko mēs bijām uztaisījuši mūsu biedru aptauju, kas uztrauc kā vispār atsākt treniņus, ko mēs labprāt izrunātu, par ko spēlētājs atraucās. Un nākamais bija par to, ka mēs labprāt sāktu tikties arī ar spēlētājiem. Nu, lai, nu, protams, mums ir jau šobrīd vairāk kā 100 biedri, un tas, nu, bet visveiksmīgāk tev ir strādāt, ka tu vari ar tiem cilvēkiem satikties dzīvē, izrunāt, parādīt prezentāciju, izstāstīt to domu, un tad tas cilvēks var pats objektīvi izvērtēt, vai viņam tas dzīvē ir vajadzīgs, vai tas viņam nav vajadzīgs. Tā kā, protams, loģiski varu. Nevienam nespiedīs nestāties, nu, stāties arotbiedrībā, ja viņš viņš uzskatīs. Nu, nav kamionieši, tā kā. Jā, tieši tā, ka tas nav nepieciešams. Tas, ko viņi mums atbildēja, ir, ka lūgums līdz ārkārtējās situācijas beigām ar spēlētājiem netikties no visiem klubiem, un mēs to esam respektējuši, mēs neesam netur... Bet arī virtuāli vai... Nē, tieši tā kā klātienā, nav arī tā kā, nu, ka netikties, lai gan kodēlistiem 25 cilvēkiem tu teorētiski vārēji, mēs esam tā kā pilnībā cienījuši šo lūgumu, un nākamais bija, ka jā, it kā mēs varam pārrunāt, un tur vēl kaut kāds tāds atrunāšanās frāzes, bet kas, manuprāt, ir interesanti, ka klubi šo novirza uz Latvijas futbola virslīgu, bet Latvijas futbola virslīgas statūtos ir ierakstīts, ka Latvijas futbola virslīga pārstāv klubus tikai komerci jautājumos. Un arotbiedrība nenodarbojas ar komerci jautājumiem. Un kāpēc tad klubi novirza šīs atbildes uz virslīgu? Bet labi, tas jau tālāk, tas ir... Es klausu šo stāstu par šo visu biedrību pareiz. Bet vai nevajag sākt no galvas, kā saka? Mēs arī ar federāciju komunicējām. Federācija, runājums ar federāciju, pārnācu ar federāciju, un ka federācija varbūt pēc tam, ka viņi spēlēt virslīgā, nu, tev vajag visus papīrus konkrēti tik, ne, jau viņi ir tā kā, bet ka visam jābūt leģit ar spēlētāju pārstāvjiem kaut kā, nezinu kā, bet no viņiem, jo galva tomēr ir LFF. Nu, galva ir LFF, bet darba devējs ir klubi. Jā. Tāpēc tev ir, no, tā kā, protams, mēs arī esam federāciju izgājuši uz komunikāciju, un tā komunikācija vēl aizvien notiek. Tas nav tā, ka kaut kas ir iesaldēts vai tā. Strādā. Tomēr dienas beigās tev galvenais jau ir, tas pats, kas ir, pieņemsim, kas ir viens no arotbiedrības mērķiem, ir panākt vienots līgums visiem klubiem, kur okay, tev pamainās summas, termiņi, bet ka visi spēlētāji to atnāc. Standarts līgums, ko tev klubs nolēd. Tu tiešām domā, ka tas ir to reāli panākt? Nu, ja es nedomātu, ka to ir reāli panākt, es izmāk ar to nesākt. Varbūt jā, tas kaut kādā ziņā tas ir mazliet ideālistiski, bet man tomēr gribas ticēt, ka dienas beigās, kad mēs nonākam kad pie tā... Ka dienas beigās ir tā, ka tas kaut kāds tas cilvēcīgais par to, jo spēlētāji reāli spēlētāji tiek apbišoti. Nu, tā kā, nu, spēlētāji cieši. Nu, viņi dienas beigās kaut kā tas cilvēcīgais, tas kaut kāds tas, nezinu, vēselais saprāts, ka klubs izvēlēsies, lai veido, tieši tā, ka, es nezinu, mums ir jau šobrīd klubi, kas vēlās iet uz Eiropas līgas grupu turnīriem, kas spēlē Eirokausos. Un kad viņi sapratīs, ka veidot to klubu tēlu, tas arī sākas tas, kā tu izturies pēc saviem spēlētājiem. Kāds ir tas tavs... Mums bija PPPP... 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 Mums bija gabals, viņš teica, ka viņš dabūja pabalstu.
Jā. Jā. Nu, tā kā, nu, bet ne. Viņš ir pēcstarpnieks un dobīja pabalstu. Bet es jau nevienu nebija, jo neiet runa, kad visi klubi kaut ko... Tas būtu ne, tas no mans puses būtu ļoti nekorekti pateikt. Protams, jā. Tas no mans puses būtu nekorekti teikt, ka visi klubi tur tagad ir. Jā, mājās kopā. Jā, bet mums ir... Mums visiem ir tā kā, kas tieši tā, kas ir futbols, kas ir cilvēki, kas grib iesaistīties futbola dzīvē, visiem vienkārši jāaiziet uz dialogu, un šobrīd, kas nu, man vienkārši varbūt ok, jā, kā teicu, man 23 gadu, un es esmu tā, tieši tādā varbūt tādā... No maz dirsais, es teiktu. Kā varbūt kaut kādā no vairāk no organizēšanas viedokļa tikai tagad iesācis, man nav saprotams, kad no sākuma, nezinu, bez mazai vīcinās ar kulakiem, nevis jūs normāli civilizēti apsēžaties un izrunājaties. Un izrunājat lietas, kā mēs varam kopā stādīt, kas mums ir. Zin, kas mums kā ir tas izskatās, ka, kā es redzu, mums vispār, nu, kopumā neviens varat apižoties, kas gribat bardaks. Nu, tās palielam bardaks. Un te vēl atrodas kaut kāda arotbiedrība. Un tie, kas tur bardaks, viņi domā, bļļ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 ļ Es Kasparam aizmirs šo jautājumu, apspries šo jautājumu. Tas bija jau Covid laikā, pareizi, kad bija viņš strīmā mums, laivā. Viņš, laivā jā, jau es reizē, jā, jā, es netiku. Cik jāmaksā spēlētāji? Nu tā, godīgi runājot, ir šobrīd tā situācija bez jebkādiem aplinkiem, un tā ir tā, ka mūsu statūtos, kas ir brīvi pieejami, jo mums kādu brīdi mums pārmeta, zinām, cilvēki, ka mēs esam pagrīdus arotbiedrību. GM? Dažādi cilvēki mums pārmeta, ka mēs esam pagrīdus arotbiedrību un ka mēs neesam nemaz tur nekas. Tad uzņēmumu reģistrēja pieņems viss, ka mēs esam pret Latvijā visiem spēkā esošajiem normatīviem aktiem likumīgi nodibināt arotbiedrību, ko arī var visu atrast, var atrast mūsu statūtus un visu. Tad tas, kā mūsu Covid šobrīd ir mazliet ietekmējis, ir tas, ka, lai būtu godīgi, kad arī mēs turpinām to biedru uzņemšanu visu, mēs statūtos ierakstījām, ka pa biedru naudu mēs izlēmsim pirmajā kopsapulcē. Mm. Un dēļ Covida, dēļ visas pulcēšanās, tomēr vairāk mums jau ir tik daudz biedri, un arī statūtos ir ierakstīts tas, ka visi biedri var pārstāvēt sevi tikai personīgi, lai nav kaut tur mistiskie pilnvarojumi, piemēram, ka tur tas, nezinu, viens cilvēks nobalso pa 10 un tā, bet lai tas viss būtu pēc iespējas demokrātiskāk un tiešām katrs izsaka to savu viedokli. Mēs neesam vēl šobrīd pēc spēkā esošajiem ierobežojumiem varējuši nodrošināt šos apstākļus, lai uzrīkotu šo sapulci, kopsapulci pirmo, un oficiāli nolēmt šo biedra naudu. Tāpēc šobrīd viss, kas jāarbīd, neko nemaksā. Bet tā ideja nav, ka tā biedra nauda ir salīdzinoši simboliski. Nu, 5-10 eiro, kā lēms, kā diskusties, tā kā, protams, diskusija rezultātā, bet tas, ko mēs jau šobrīd stādām, to es varu pateikt, mēs arī neesam nopubudzējuši sociālos tīklus, bet vēl viena no tām idejām tā, ja tu esi arotbiedrības biedrs, tev kaut kādās vietās nāk atlaides. Un, piemēram, mēs šobrīd esam tieši... Lava salu. Ja mēs varam vienoties... Gribu futbolu. Ot pieņemsim... Arotbiedrībai arī. Nē, tas bija līdz šim brīdim. Ot pieņemam tādu. Mums pieņemsim ar Dion Sports Labu, kas ir dažādi proteīni, sporta dzērieni. Ja tu esi arotbiedrības biedrs, tev ir 30% atlaidi. 30%? Un šobrīd notiek sajums ar vēl vairākiem tādiem, kad dienas beigās tu it kā iemaksā to kaut kādu simbolisko naudiņu, dabū atpakaļ vairāk no tās pašas arotbiedrības. Un tā ir tā doma. 30% es arī iestāšos biedrībā. Tev piedāvās konto? Iesi? Arotbiedrība piedāvās atlaides. Tā, labi, davai no politikas kaut kā. Nē, man pēdējais vai pa politiku. Tā, ja šie cilvēki, teiksim, futbola cilvēki, jebkurā Latvijā partijā viņi būti, vai viņi būs lobijs Latvijas futbolam varas gaitiņos? Jo šobrīd, kad bija visa šī pandēmija vispārējais, man bija tāda sajūta, ka nu, vispār sports un arī futbols ir bišķi pabērni lomā, un tad cilvēki bišķi neizprot to fišku. Vai šeit, vai tie, ja viņus ievēlušos futbola cilvēkus, nu kā Zemļiņš, kas tur sēdēja, ja? Labi, bet nevajag. Vai viņi būtu tā kā tie lobiji, kas hei, bet mums ir tā, nu, vai tā būtu? Bet šobrīd jau tiek jauktas divas dažādas lietas, jo... Kola ar viski?
Nē, es nezinu, kefirs ar abolsu. Ok, pilnīgi pretēji. Tāpēc tādā ziņā, ka šīs te vēlēšanas, kur ir visi šie cilvēki, un tā skaitā es, kur mēs kandidējam, tā ir pašvaldība. Tā ir pašvaldība. Un šie te visi jautājumi, ko tu šobrīd teici, ka bija trūkusi īpaši, tās ir nacionāli jautājumi, tā ir, un Zemļīnskas bija Saimā. Un pašvaldība tieši atdod, piemēram, tās šobrīd ir Rīgas pašvaldība, Rīgas pašvaldības ietveros. Un šie te visi lēmumi, kas bija saistīti ar Covid, kur visu runāja, un visu, piemēram, bija arī Riekstiņš, un visu, kur viņš vadīja tās komisijas. Tās ir nacionāli, un tās ir Saima, un tās ir šobrīd nav. Nu tās, kas ir pieņems, ko tu vari pateikt, ka ir futbola cilvēks. Es tev pastāstīšu, kā mani igauņu draugi stāstīja. Es precizēšu savu jautājumu, lai es esmu lokslikā, ja? Es biju domājis par to, ka vispār cilvēki, futbola cilvēki, kad viņi nokļūst, nu bijuši futbolisti vai kas, kad viņi nokļūtu šajā Saimā, vai jebkurā likuma, tā kā... Tu tā stāstīti, kā tur daudz bija nokļuvuši. Nu, bet tu arī var tur nokļūt. Vai viņi būs tie, kas aizstāvēs futbola nekad... intereses? Nu? Nu, es domāju, ka, protams. Vai tur baidzies cits prioritātes kopējā politika, nu, vai to kā, paliks tas, bet tas mēs tā... lobējam savu sportu? Nē, bet tas ir tā kā mājas pa vidu dzīvē. Tu nevar ieiet pilnīgās galējībās, bet tev ir kaut kāds tās tavas intereses, kur tu pieņemsim, esi profesionālās, kur tu esi objektīvās, kur tu labāk orientējies. Un loģiski, ja tu esi kaut kādā sporta komisijā vai komitejā un tu esi pirms tam bijis futbola savas loģiski, tu izstāstīji to savu perspektīvu, ko varbūt citi tik labi nesaprot, bet tajā pašā laikā nevar būt tā, ka, nu, es nezinu, jūs balsojat par kaut kādu, nezinu, par bērndāru, par kaut ko par bērndāržiem, bet kā tad futbols bērndāržos? Nu, tā tas nestrādā. Nē, vairāk, kā es to redzu, kad kāpēc Igauņi sāka spēlēt, man saka, tāpēc, ka Pohloks, nu, tas ir... Es zinu, kas ir Pohloks. Viņš katru sestdienu, tur rupi sakot, ar premjerministru tur spēlē golfu vai dzer vīnu. Nu, un es tā redzu, ka mums tā liekas, ka tajā, nu, kā valdībā visi tie jautājumi baigi, tur kaut kādi dokumenti. A man liekas, ka daudz cilvēcīgāk. Tas Pohloks atnāk, es nezinu, kā savs, kā viņu, Rasks, ja? Kaut kas bija, es nezinu. Viņš, nu, pasaka tur, nezinu, Jāni, rupju sako, mēs viens otru pazīstam 15 gadus. Es tev saku, ka mums būs kārtība stadionos, skatītāju nebūs, mērīs temperatūru, es, nu... Labi, teiksim, ko tu ideālā gadījumā redzētu par LFF prezidentu? Nezinu, šito jautājumu es visiem uzdevu. Nezinu, es tev goda vārdu saku. Nu labi, tagad, par ko, ja tu būtu biedrs, par ko tu balsotu? Par Ljašenko vai par... Par Vadimu. Par Vadimu, kāpēc? Zinu, lai bet reiks pieņem. Kāpēc? Jā. Tikai tāpēc, ka viņam ir pieredze... Labi, labi, tagad vai tev pašam pieņemsim, vai tev pašam, piemēram, neliekas, ka tu... Nu, man nav nekas ne pret vienu, ne pret otru vispār, tas pirmkārt vienkārši tā. Bet ņemot vērā, piemēram, nu, tā, ko tu pats tikko teici, vai nav tā, ka tu saki, ka tu gribi to politisko pieredzi, bet Džek, kurš ir reāli ministrs un kurš var iedot to politisko, to, ka tā kā Evo Klau, reku, viņš tagad ar, nezinu, Kariņu ar visiem ministriem sēž vienā sēdē, un pēc tam viņš ir LFF prezidents, kurš varētu izbīdīt šo politisko to kaut kādu to aģendu, tā kā cauri. Saka, nē, ka tāpēc, ka viņam nav pieredze, viņš nav... Tāpēc, ka es domāju, bet tad, ka cilvēks bet kas tad dienas beigās ir labāk? Ir labāk, vai tev ir... Ok, protams, mēs varam cerēt, ka kaut kādā brīdī pēc maģiskiem 15 gadiem atrodas tas viens ideālais tēls, kas ir gan politikā, kas gan ir futbola cilvēks, vai tā, ko mēs gribam? Mēs gribam futbola cilvēku, vai mēs gribam cilvēkam ir sakari politikā, kas var izbīdīt. A kāpēc nevar būt tā, ka dienas beigās cilvēks, kurš ar pieredzi atnāk un tur nezinu, uz cik izvēla prezidentu? 4. Tur 2 gadu laikā, ja viņam ir smadzenes, ja viņš ir šitu, nu... Nu, bet tas tik ātri... Nu, tik ātri, nē, bet... Nu, bet, kad tas par ko tu otro runā, kad viņš saka, bet, kad jūs bet, pirmajā bet, gadā... Stop mans viedoklis! Tātad, mans viedoklis sakojuši, ja? Šeit nestrādā kamerā. Šobrīd, it kā arī gribētu teikt, ja? Pirmkārt, dzirdies, no kurienes viņš ir? KP? KPLV. KPLV, beigsies pēc šīm vēlēšanām. Visu labu. Īstam viņu domāšanu, it kā. Visticamāk, jā. Tas ir vienīgās sastību futbolu. Viņam dēls spēlē. Protams, jā. Nākamajā sarā, viņš būs, ticamāk, nebūs. Nu, ilgi ir domājot, tā kā ilgi uz priekšu. To es nezinu. Es tā pieļauju. Plus tas, ka šī pandēmija bija vienīgais iemesls, kāpēc vispār futbols tika salikts kopā ar valsti un interesēja. Viņus finansē viņu organizē FIFA, UEFA,
it kā no valsts baigi neko nevajag. Mums ir savas budžets, ne nauda, neko, visi kārtībā. Jo šī pandēmija parādīja to, ka nu, vajadzēja pirms tam draudzēties. Nē, nu, nu, lai... nē zin kā? Klausu. Manuprāt, kas ir tas, kas arī... Jūs abi esat lasījuši pēdējo sporta avīzi? Nē, jā, man bezpēc. Ok, jā, nu piemēram pēdējā sporta avīze, kur manuprāt, no sākuma bija redaktors lejā, un pēc tam, ka bija intervija ar Rieksniņu, kas arī varbūt viņš nav viņš ir subjektīvāks, kur viņš skatās uz to visu, bet kas ļoti labi arī iezīmē šo situāciju, kad nu mēs nevaram, kas ir arī kā kam es arī piekrītu, kas man nepatīk, nu nevar, tu nevar iet un tikai bļaustīties. Tu nevar iet un tas bija tas, ko kas bija ļoti komiski, kur uzrakstīts bija sporta avīze tajā redaktors lejā, kas bija rakstīts, kad futbols ņēma, gāja bļausties, sev parādīja sociālos tīklos. Tajā brīdī, kad Igaunija jau sāka čempionātu, mēs tur ņēmām un stāstījām, cik viss vēl ir slikti, publiki, tikai Twitteros, Facebookos un visu, un tā, kad Nē, tajā brīdī, kad sāk, tad mēs iesniedzam, bet tas nozīmē to, ka trūkstā kaut kā tā politiskā kapacitāte, trūkstā izprāsta. Jo, es zinu, kā... es arī redzēju, nezinu, kāpēc, es zinu, ka bija rakstīts no paša sākuma, un vienkārši tur bija tas dialoga vaina, tā, ka... Tā, šis man ir beidzies. Nu, redz kā... Tur vienkārši ņēma un neatbildēja. Ko paņem šo šo? Viņš ko paņem, ko vēlēs paņem šo. Jā, tā kā paldies... Tiem, kas atbalsta, paldies Lauva Salum. Paldies. Mēs pilnējam šodien, bet Lauva Salus rītā, viņi jau būs atklājumi. No piektā datumā. No piektā datumā, Tallinas kvartāla, Alus, Kraft, Kievs, kas būs Lauva Salus. Ar Super Džeku, kas stāvēs, nu, tāds jā, mazliet dīvains. Kunāriks, okay. Jā. Kunāriks, Kunāriks, būs aiz lētis. Tāpēc varbūt nākamo šādu sarunu taisīsim tur. Varbūt. Kas to lezinu? Paldies par atbalstu visiem un paldies tev, deputāti, deputāti futbolisti. Paldies. Jauka saruna. Paldies. Mums šodien aplausi. Ui. Labs dinsējas. Ļoti, ļoti labi. Ļoti interesants. Pirmā līgā tu un pirmā līgā es. Brīdis neatļauj vairs spēlēt paslēpes, dzirdi, kalnam priekšā citi kalni būs, ar vieglu soli pāri tiem, ar vienu soli pāri.